Es esmu psihoterapeits, un kā jūs zināt, psihoterapiju nav izgudrojuši latvieši. Tas bija vairāk kā pirms 100 gadiem, tas notika Vīnē, un tiešām viens no pamatlicējiem, viens no dibinātājiem ir Freids. Psihoterapija Latvijā ir importēta no Eiropas, un mēs tas paradums bija tāds skatīties tā, ka no apakšas uz augšu. Viņi tur visu zina, viņiem psihoterapija jau ir 100 gadus, ko mēs varam zināt. Ja? Nu, kas mēs tādi esam, ko mēs vispār spējam. Un tā lēnām tā es braucu, tā, ka tāds melns un maziņš, un skatījos, kā jūs, visu laiku ar šādu attieksmi. Un tas tā lēnām es tā saprotu, bet patiesībā jau cilvēki kā cilvēki. Nu, nav viņi netur diži gudrāki, netur diži spējīgāki, netur diži organizētāki, netur diži kaut kādi super duper. Ja? Un tā lēnām tas paņēma apmēram gadus desmit, Ja, kopš es braucu uz turieni. Bet lēnām tas stāsts ir tāds, ka es redzu, ka viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs. Un beigas tam daži pierādījumi šai lietai. Es runāju, tā ir tā otrā puse, ir tā psihoterapijas iekšējā organizācija. Un mēs runājam par to, kā labāk uzturēt to kvalitāti, kā darīt tā. Un tad vienā brīdī es saku, bet mēs Latvijā šeit esam izdarījuši šitā. Un viņi tur Eiropā saka, Tā ir laba ideja, mēs arī darīsim tāpat. Aizpagājušajā gadā mani uzaicināja pasniegt psihoterapiju Vīnē. Iedomājieties stāstu, viens latvietis brauc uz Vīni, uz augstskolu, kas saucās Zigmunda Freida universitāte, mācīt psihoterapiju. Ja? Nu, un tad nu, es saprotu, tas ir lielos, vai ne? bet stāsts ir par to, nu, ka nav tik švaka. Un tad es padomāju par saviem kolēģiem, kas man riņķi apkārt tuvāk. Viņi brauc pasniegt psihoterapiju uz Lietuvu, brauc uz Krieviju, brauc uz Igauniju, brauc uz Franciju. Nu, mēs varam. Viena lieta, par ko es gribu pateikt, kas ir kaut kas ļoti, ļoti liels, unikāls, svarīgs, vērtīgs, nenovērtēts, ir tāda lieta kā tradīcijas. Un viena konkrēta tradīcija, kas ir visvairāk izdzīvojis, vislabāk izdzīvojis, tas ir Jāņa svinēšana. Tas ir kaut kas, kas mums ir, un viņiem Eiropā sen vairs nav. Un tas, ka mēs, nu, tas, kad visi cilvēki, lai kāda viņi būtu, biznesmeņi vai baņķieri vai antropologi vai reklāmisti vai sociologi vai kas, ja, nu, vairāk vai mazāk visi ap 20. jūnija paliek tādi bišķiņi traki, sāk pīt zāļu kroņus, pušķot mašīnas, ja, sazinās viens rot, kur tu brauks, ja, un velk tautas tērpus, ja, un attīsta tradīcijas, tas ir kaut kas mums ir. Un tā, man liekas, ir viena interesanta lieta, kad pastieties šo Jāņu svinēšanu, viņi ir izdzīvojusi visus padomju laikus, pēc tam visus, kas bija nākošā nauda, bija repšiki, lati tuliņās beigsies un arī iekš eiro viņi būs. Nu, un tā ir lieta, ko mēs viņiem varam parādīt. Veči, jums bija, jums vairs nav, mums joprojām ir. Un tas ir kaut kas pēdējos gados, pateicoties ilgai reizniecei, kas tā kā šo Jāņu kustību atdzīvināja, tas ir kaut kas ir noticis. Un kā šī tradīcija arī izplešās? Mēs svinam mājās, pie mums atbrauc mūsu draugi, viņi atbrauc vienu gadu, otru gadu, trešo gadu, pēc tam viņi vairs nebrauc. Mēs zvanam, kāpēc jūs vairs nebrauc? Viņi saka, bet mēs tagad cilvēki pie mums brauc. Mēs tagad taisam šos svētkus. Ja? Viņi ir namatēvs un namamāti, un viņi uzaicina citus. Un tādā veidā, nu, tas izplešās. Un es nerunāju par Paula Ziņa Krastmalā. Tie nav Jāņi, ja? Jāņi ir laukos pie ugunskura. Un alkohols nav vajadzīgs, ja ir dziesmas. Un tā ir trešā lieta. Trešā lieta, kas ir šis te lauki, tāds jēdziens kā lauki. Lauki nevis lauksaimniecība, bet lauki, uz kuriem aizbraukt. Lauki, uz kuriem aizbraukt ciemos. Lauki, kuros ļoti bieži dzīvo vecāki, kuri savā ar ievārījumus. Lauki, nu, mums tas ir, mēs to pazīstam, tas ir kaut kas ir mūsējais, kas atšķir mūs no tiem pašiem eiropiešiem, jo viņi tādas lietas nezina. Viņiem ir vai nu lauksaimniecība, vai nu pilsētā dzīve. Bet aizbraukt uz laukiem, padzīvoties vai savārīt savu ievārījumu, rudenī atvest burciņas, ja, vasarā visu ziemu viņas krāt un vest uz laukiem, ja, nu, tas ir absolūti neracionāli, jo veikalā tas viss ir lētāks, bet tā ir kaut kāda identitātes lieta. Un tā ir vērtība, tā mūsu daba, mūsu lauki. Tas, kad es dzīvoju laukos 30 km no Rīgas, un
vakarā mājās braucot, man ir iespēja satikt Alni uz ceļa redzēt. Tas ir kaut kas, kas Latvijā ir unikāls. Un Eiropā tā vairs sen nav. Tas, ka mums ir vardes dīķos kurkst, viņiem vairs nav. Un šādas te lietas. Un tas ir kaut kas, kas man vienmēr ļoti, ļoti uzrunā, jo es zinu, ka tas ir kaut kas, ko mēs esam saglabājuši iespējams caur tādām negatīvām pusēm, caur to, ka mums ir tik neattīstīta rūpniecība, tik neattīstīta lauksaimniecība, bet līdz ar to mums ir daba. Un tas ir kaut kas, ko mēs varam novērtēt.